Kas te tiek rakts? Kaimiņa Frīda vecais mētelītis! Mantā! Es gan labi sen, ir ārā. To nav jēga maisā likt. Es aizvilkšu, ar vilkšanu. No? Parafīnu? Nu, te jau harim. Šito te naglaino dēļu es tur paņem lūdzu. Un to riepas gabalē iz naglainā dēļa. Labi! Aiziet! Noh einmal! Tev vajag piesiet vēl vienu galā, klausies! Aizgāja arī. Labais!